kārtīgi iemaisu. Tā lai fetis, siers un jogurts sajaucās ar spinātiem un nātriem. Šodien tādas trakas idejas, un arī šie keksiņi. Šodien tādas trakas idejas, jo šie keksiņi to pirmo reizi. Bet esmu pārliecināta, ka tie sanāks garšīgi. Tas ir vēlreiz uzdrīgs. Bet esmu pārliecināta, ka tie sanāks ļoti garšīgi. Šeit pieberu sālu un piparus ar sālu uzmanību, jo pēc sirs ir diezgan sāršu. Ņemu 200 grāmu smiltus, kuriem pievienojam 2 teikarotus cepamo pulveri. Smiltus iejaucu spināta masā. To daru pakāpeniski. Un neveidu.